Labdien, dārgie! Ir atkal raidījums iedvesma. Ja šie raidījumi iedvesmo tevi, tad arī pastāsti citiem, dalies sociālajos tīklos, Facebookā, draugos. Arī vari izveidot WhatsApp grupu, līdzīgi kā ir Solis TV WhatsApp grupa. Es ticu, ka tu esi jau pievienots šai grupai, ja nē. Tad redzot šo te tauruņu numuru, tu vari sūtīt vārdu iedvesmu un mēs tev pievienosim pie šīs grupas. Arī var izveidot pats savu Solis TV grupu un tur saicināt savus draugus un sūtīt viņiem mūsu raidījumus, lai Dievs svētī. Mēs turpinām svarīgo tēmu par ietekmi. Dievs vēlas darboties cauri cilvēkiem, un viņš ir atnācis mūsu dzīvē svētā gara spēkā. Tad mēs varam nest ietekmi, kā ja es teicu, jūs būsit man liecinieki, kad svētais gars būs nācis pār jums. Tad mēs varam liecināt par Jēzu, par to, ko mēs paši esam piedzīvojuši, kā arī Jānis saka, ko mēs redzējām, ko mēs dzirdējām, ko mēs paši aptaustījām. Par to mēs arī liecinām, lai jums ir sadraudzība ar mums, kā mums ir sadraudzība ar Tēvu un viņa dēlu Jēzu Kristu. Tad mēs vēlamies, lai cilvēki ieiet šai sadraudzībā gan ar Dievu, lai arī ieiet sadraudzībā ar Dievu bērniem, jo putni vācās pēc savas dabas, kā cilvēks saka, man Kristus ir sirdī. Ja Kristus būtu tavā sirdī, tad tu noteikti meklētu dievkalpojumus. Tu gribētu būt ar tiem, kuriem arī Jēzus ir sirdī, lai varētu būt vienotībā, vienā garā, lai būtu sadraudzība, lai varētu pārnāt tās atklāsmes, kuras tu saņem no Dieva vārdu. Jo īsticīgs cilvēks ir tas, kurš ne tikai iedvesmas skatās. Un saka, es jau skatos iedvesmu, man ir tā cilvēki, es viņu satieku. Es iedvesmas skatos, saka, bet jūs vai lasat Dievu vārdu. Tas ir svarīgāk. Tas ir tas, ko kungs grib, lai varētu pat taisno saņemt atklāsmes no Dieva, jo svētais gars runā. Tāpēc mēs mainamies Kristus līdzībā. Un tad, kad mēs esam izmainīti, kā arī Jēzus teica Filipam, kā tu vari jautāt, rādi mums Tēvu? Kas redzējis ir mani, tas ir redzējis Tēvu. Faktiski arī mūsu Kungs aicina uz to, lai mēs varētu arī nolikt sev dzīvē tādu mērķi. Es lasu Bībeli, es eju uz dievkalpojumu, es esmu sadraudzībā ar manu kungu, lai es varētu kļūt tāds, kāds ir viņš. Mēs esam kristieši. Tas nozīmē, mēs esam svaidītie. Jēzus ir svaidītais, Kristus tāds svaidīts. Un šis svaidījums ir pārgājis mūsu dzīvē tā kā Jēzus DNK ir mūsu dzīvē. Tad mēs varam dzīvot to pašu dzīvi, kādu dzīvo Jēzus Kristus. Mēs varam izdarīt tos pašus darbus, kurus izdarīja Jēzus. Protams, nemirt par cilvēku grēka, viņš to ir izdarījis. Bet gara spēkā, ko viņš darīja, dziedināšanas, atbrīvošanas, miroņa augšām celšanās. Ja es teicu, ka tos darbus, ko es daru, arī jūs darīs, vēl vairāk par tiem izdarīsiet, jo es nojumu pie Tēva. Un starp citu viņš to teica vēlāk, pirms viņš teica Filipam par to, ko kas ir redzējis man, tas ir redzējis Tēvu. Viņš tālāk arī teica 12. pantā, tas bija 8. pantā, bet 12. viņš pēc tam saka par to, ka jūs varēsiet vēl vairāk izdarīt, nekā es izdarīju. Tāpēc kungs vēlas, lai mūsu ietekme aug, lai mēs esam šeit ķēdītē, tad mani ietekmē kāds, tad man ietekmē uz labo, kungs man ietekmē, kā mēs arī iepriekšējā raidījumā runājām par to labo autoritāti, un viņš vēlēs, lai arī tālāk citi ietekmēs, un pēc tam arī apostols Pāvils, esot sadraudzībā ar Jēzu, viņš saprata to, un tāpēc viņš arī Filipiešiem 1:16 saka, ka tāpēc es esmu apžēlots, lai Kristus Jēzus manī pirmajā parādītu visu savu lēnprātību par priekšzīmi tiem, kas vēlāk ticēs uz viņu. Tātad mēs mainamies priekš tā, lai citiem to parādītu, lai viņi var mainīties skatoties uz mums. Tātad to apostols Pāvils apliecinā. Viņš teica arī, Jēzus Kristus ir parādījies manī, lai es viņu varētu sludināt tālāk. Tātad
Kungs atver mūsos Jēzu Kristu, tad galatiešiem 1. Nodaļa, 15. 16. Pāns par to ir rakstīts, tātad viņš vēlas, lai mēs tālāk varētu ar spēku viņu sludināt, lai cilvēki neteik, ka tavi darbi kliedz skaļāk nekā tavu vārdu un es tevi nevaru sadzirdēt, tāpēc mūsu runāšana būs neefektīva. Tāpēc Kungs sāk ar mums, tāpēc arī Bībelē teiks, es nomodā par sevi pašu mācību un nodarbos ar to patstāvīgi, jo tādā veidā tu gan pats sevi glābsi, gan arī tos, kas tevi klausīsies. Tāpēc, ja mēs nedzīvosim pēc šī vārda, ja šis vārds mūs nemainīs, tad cilvēki teiks, ka viņš jau nav efektīvs tavā dzīvē, bet kad tas mani maina, kad tas mani iedvesmo, ka es esmu piepildīts ar to un man Dievs atklāja un es redzu, ka no dienas dienā man dzīve mainās. Vau, es gribu to visiem stāstīt. Es gribu, lai visi nāk pie Jēzus, jo reāli Jēzus maina raksturu, Jēzus maina dzīvību, Jēzus maina ģimenes. Un tāpēc grēksūdze, ko nozīmē, tā ir domu pārmaiņu 180 grādiem. Tā ir savādāka domāša. Tas nevienkārši tu esi pieķerts. Jā, es biju ļauni darījis grēku un turpinu. Tāpat arī darīt. Nē, izrādi, es nepareiz darīju. Dievs maina man smadzenes. Viņš man parāda, ka tā bija tumsa. Viņš man dod riebumu pret grēku. Un es atgriežos no tums un es eju pretim gaismē. Un tā es izgaismojos. Un tā es palieku par svētību citiem cilvēkiem. Tāpēc es esmu sadraudzībā ar Jēzu. Lai Jēzus tavā dzīvē ir Dievs. Jo tu esi noteikti pamanījis, ka šī pasaule līdzinās saviem elkiem, vai tā būtu mūzika, vai tas būtu sports. Viņi cenšas ģērties, pat frizūras taisīt, kā viņu šie te elki. Tāpēc Dievs saka, es esmu dzīves priekš tevis, lasi manu vārdu, lasi evaņģēliju, skaties, kā es dzīvoju, skaties, kā es runāju, skaties, kādi bija mani mērķi, kāda bija mana nodošanās, kāda bija mana attieksme pret tēvu un pret cilvēkiem. Un tad, kad mēs to mācāmies, skatāmies, kad mēs ar to iedvesmojamies, kad mēs esam pārsteigti, ka mēs redzam, ka arī Dievs, zini, mēs līdzināmies parasti tiem, kuri mūs mīl, kuri mūs vērtē, kuri mūsos ir ieinteresēti. Pareizi? Tā ir. Un arī tagad es zinu, Dievs man ir ieinteresēts, viņš man mīl. Un viņš ir pilnīgs. Viņā es nekad neieraudzīšu kaut kādu ēnu, kaut kādu divējādu standārtus. Viņš ir gaisma, viņš ir patiesība. Un tāpēc es viņam sakoju no visas sirds. Un tad notiek līdzīgi, kā bija Stefana dzīvē, tad, kad viņu mētāja ar akmeņu, viņš jau mira, un viņš teica tādus vārdus, ka kungs nepielīdzina viņiem šo grēku. Un es tā gribu pajautāt tev, saka, kurš vēl šos vārdus ir teicis? Šos vārdus teica arī Jēzus, kad viņš karājās krustā, kad viņš arī jau savas pēdējās minūtes dzīvoja šeit virs zemes. Tātad redzi, mēs ietekmējamies no mūsu kunga un tad kaut kādā grūtā situācijā parādīsies tas, kas bija mūsu dzīvē. Stefans noteikti nestāvēja spoguļu priekšā un necentās tur iet satrenēties, un tā būtu jārunā, ja pēkšņi man kaut kas tur notiks. Nē, tas tā kā gāja laukā no viņa, tāpēc, ka viņš ar to dzīvoja. Tāpēc kungs saka, dzīvo ar mani, dzīvo priekš manis. Un tad notiek kā otrajā Timoteja 3. Nodaļā no 10. Panta Pāvils saka Timotejam. Bet tu esi sekojis manai mācībai, manam dzīves veidam, manam nodomam, manai ticībai, manai pacietībai, manai mīlestībai, manai izturībai, manām vajāšanām, manām ciešanām. Pāvelam sekoja Timotejs. Un Timotejs palika arī ļoti sekmīgs mācītājs, kā liecina šodien vēsture, ka viņš labs mācītājs bija Efesa draudzē. Tātad viņam bija autoritāte Pāvels. Un Pauls arī teica, ka sekojiet man, kā es sekoju Kristum. Tad viņš varēja to teikt, kāpēc? Tāpēc, ka viņš redzēja, kā Kristus viņā darbojas. Tāpēc es vēlreiz tevi aicinu, lai kungs Jēzus vairāk un vairāk tevi parādās, lai tā kā pats Jēzus saka, ka to, ko es redzu, to, ko es dzirdu no mana tēva, tā es arī runāju, tā es arī daru, lai notiek arī tavā dzīvē. Es to vēlu no visas sirds, lai tas notiek tavā dzīvē Jēzus Kristus vārdā. Āmen. Lai Dievs svētī visu labu.